trešdienas 10. Māja vakarā, tūlīt pēc ārlietu ministrijas darba laika beigām, šai Krišāņa Valdemāra ielas namā notika kāda tikšanās, par kuru jau pusotru nedēļu virmo kaislības Latvijas politikas kuluāros. Jauno vienotību pārstāvēja namatēvis ārlietu ministrs Edgars Sinkevičs, kurš tobrīd oficiāli vēl nebija valsts prezidenta amata kandidāts, premjeras Krišānis Kariņš un viens no Saimes frakcijas politiskajiem smagsvariem, pieredzējušais Jānis Reirs. No partijas progresīvajos tikšanos ieradās Saimes frakcijas vadītājs Kaspars Briškaņs, Saimes deputāts un partijas līdzpriekšsēdētājs Andris Šuvājevs, kā arī Rīgas domes frakcijas priekšsēdis Mārtiņš Kosovičs. Savukārt Zaļo un Zemnieku savienību pārstāvēja apvienības valdes priekšsēdētājs un Saimes sekretārs Armands Krauze, Saimes frakcijas vadītājs Viktors Valēnis un deputāts ar lielu pieredzi arī valdības darbā Uldis Augulis. Jāatgādina, ka tieši tovakar valsts prezidents Egils Levits publiski paziņoja, ka 31. Maijā paredzētajās prezidenta vēlēšanās nepiedalīsies. Par šo savu soli viņš personīgi paziņoja arī Nacionālās apvienības vadītājiem Raivim Dzinteram, jo iepriekš partija bija apņēmusies iesniegt Levita kandidatūru un mutiski saņēmusi viņa piekrišanu. Lai gan jaunā vienotība apgalvo, ka Rinkeviča kandidatūru steigā virzīja, jo Levits no sacīkstes izstājās, Dzinters to sauc par pasakām. Tas, ka vienotība jau sen strādā pie cita scenārija un tai skaitā pie scenārija ar citu koalīcijas modelu, tas ir cēlonis tam, ka Egils Levits ir atteicies, nevis otrādi. Es nezinu par to, vai bijusi viena tikšanās vai vairākas. Es pieļauju, tomēr tā komunikācija ir bijusi ilgstoša un tas pasākums ir gatavots vēl tajā laikā, kad vienotība pauda atbalstu arī Egilam Levitam kā kandidātam, bet tas, kas Nacionāla apvienība šķiet ļoti būtisks un jautājums, vai tiešām vienotība būs gatava maksāt cenu Lemberga partijas un progresīvo atrašanās valdībā. Tehnikas jautājums, vai tas notiek pēc pirms 31. Datuma vai nedēļa pēc, vai mēnesi, vai pusgadu pēc, bet vai šādu cenu vienotība ir gatava maksāt. Ja viņi ir to gatava maksāt, mūsu skatījumā tā ir spēlēšanās ar valsts drošības interesēm. Nacionāla apvienība jau ir aptaujājusi savus biedrus, kuri esot gatavi tam, ka šādā situācijā partija nonāktu opozīcijā. Vienlaikus Dzinters pauž cerību, ka sarunas ar opozīciju varētu būt vien blefa elements no jaunās vienotības puses, vai arī, ka premjera partija tomēr varētu šādu Dzintara skatījumā avantūrisku soli nespert. Premjeras Krišānis Kariņš uz jautājumiem gan par tikšanos ārlietu ministrijā tajā runāto, gan par to, kā prezidenta vēlēšanu rezultāts varētu ietekmēt koalīciju, atbild izvairīgi. Ne Levitam koalīcijā nav vairākuma, ne Pīlēnam koalīcijā nav vairākuma, ka mums vajadzētu nopietni apsēsties pie galda un meklēt risinājumu, kā mēs varētu vienoties. Mani partneri man šo iespēju atteica. Viņiem tas neinteresēja. Starplaikā Levits ir atcelts kandidatūru, mēs esam izvirzījuši savējo. Es centos panākt šo vienoto pieeju. Tas neizdevās, nu tātad es esmu spiests rīkoties atbilstoši, tātad pašam savs kandidāts, un ja drīkst teikt, man pašam liekas, ka man ir nedaudz spēcīgāk. Progresīvo pārstāvis Šuvājevs de facto atzina, ka sanāksme šādā formātā ir notikusi. Tomēr apgalvo, ka partijas mērķis tajā esot bijis mēģināt pārliecināt divas lielas Saimes frakcijas atbalstīt viņu virzīto kandidātu Elīnu Pinto. Sapulces vietu un sastāvu Šuvājevs nevarot izskaidrot, jo aicinātāji bija citi. Savukārt to, vai notikušas sarunas par ciešāku trīs partiju sadarbību, progresīvo līderis nevēlas apstiprināt. Mēs izvērēmies no jām kārām spekulācijām, bet īpaši ņemot vērā, ka īpaši šajā brīdī, kad mēs zinām to kandidātu klāstu un mēs redzam, ka esošā koalīcija ir pietiekami disfunkcionāla, un ka tie scenāriji, kādi varētu būt, ir ļoti daudz un dažādi. Mēs, protams, no savas puses atrumies par jebkādu veidu šādām spekulācijām. Šuvājeva kolēģis Saimes budžeta komisijā Jānis Reirs de facto atklāja, ka viņu piedalīties sanāksmē palūdzis frakcijas vadītājs Ainārs Latkovskis. Sarunas mērķis ir, kā esot bijis, pārliecināt nobalsot par esošā prezidenta otru termiņu progresīvos, kas jau iepriekš bija paziņojuši par apņēmību virzīt savu kandidātu, un zaļzemniekus, kas jau sen pauda kategorisku noliegumu Levita pārvēlēšanai. Trešdienā mēs runājām par atbalstu esošam prezidentam. Tika vākta informācija, jo mēs saprotam, ka koalīcijā nebija atbalsts esošam prezidentam, un mēs arī gribējām zināt, kā tad ir citās politiskās partijās. Un tad, kad brīdī, kad jūs vācāt balsis esošam prezidentam Levitam, viņš to uzzinot saniknojās vai sapījās un izplatīja paziņojumu, ka viņš vairs nekandidēs. Tā sanā? Nu, es jums nevaru pateikt to laika grafiku, jo pagājušā nedēļa bija ļoti intensīva.
Savukārt Zaļo un Zemnieku savienības valdes priekšsēdētājs Armands Krauze de facto uzsver, ka konkrētas sarunas komentēt negrib, bet uz jautājumu, vai ar citiem spēkiem ir apsvērduši to, kādas sekas būtu prezidenta ievēlēšanai, viņš atbild, kā pats uzsver, vien teorētiski. Mēs par to nerunājam konkrēti, jo mums ir svarīgi zināt, protams, kā ja gadījumā Latvijā ir kaut kādas pārmaiņas, tad vai prezidents ir tas, kas var nodrošināt nākotnē to, lai ir ļoti stabils valdības un saimes darbs, lai netiek, piemēram, noraut kvorumu saimes sēdēs un lai veidojās plašs atbalsts valdībai. Bet tas tikai teorētiski. De facto rīcībā esošā informācija gan kā visai ticamu ļauj izvirzīt versiju, ka jau 10. Maija vakarā jaunās vienotības un divu opozīcijas partiju politiķi sprieduši par to, kas notiktu situācijā, ja šīs trīs frakcijas, kurām kopā ir 52 balsis saimā, ievēlētu prezidentu, visticamāk Rinkeviču. Man izslēgts, ka tādā gadījumā jaunas koalīcijas veidošana notiktu strauji, jo tuvākajās nedēļās pēc prezidenta vēlēšanām. Nacionālā apvienība šādā salikumā paliktu aiz valdības kuģa borta. Savukārt no apvienotā saraksta tiktu piesaistīta daļa, jo tas līdzētu nodrošināt stabilāku vairākumu. Iepriekšējā saimā līdzīgā veidā tika nodrošināta valdības pastāvēšana arī pēc partijas KPVLV izmešanas no koalīcijas, jo daļu no tās deputātiem absorbēja citas partijas, galvenokārt jaunā vienotība. Versijai, kā lietu ministrijā notikušajā sarunā runāts arī par iespējamas jaunas valdības darbiem, ticamību piešķir arī progresīvo frakcijas vadītāja Kaspara Briškena paustais. Viņš apgalvo, ka gan ar jauno vienotību, gan ar ZZS partijai sakrīt viedoklis par to, ka pašreizējā koalīcija Latviju nevirzot uz priekšu. Attiecībā uz ekonomikas politiku, uz industriālo politiku, attiecībā uz vardarbības mazināšanu sabiedrībā, uz cīņu pret nevienlīdzību, cīņu par tiesiskumu, par labāku pārvaldību kapitāla sabiedrībās, tai skaitā neieceļot ostu valdēs vai valsts kapitāla sabiedrībās politiskus ielikteņus, tai skaitā runājot par to, kā kapitāla sabiedrības var efektīvāk pārvaldīt, arī piemēram emitējot vai no obligācijas vai no akciju mazākuma paketes arī biržā, lai tādējādi dotu arī tādu zinām impulsu kapitāla tirgus attīstībai. Visi šie jautājumi ir nostrāguši. Apvienotā saraksta saimes frakcijas vadītājs Edgars Stavars šonedēļ vairāk kārt apgalvoja, ka politiskais spēks neuzmetīšot lūpu, ja tā dibinātājs Uldis Pīlēns nekļūs par valsts prezidentu. Un aicināja arī jauno vienotību nesaistīt prezidenta vēlēšanu iznākumu ar koalīcijas stabilitāti. Viņš arī piebalso apvienības līdzpriekšsēdētāja saimes spīkera Edvarda Smiltēna paustiem, ka tirgošanās par prezidenta ievēlēšanu esot pretrunā Satversmes garam. Tavars arī apstiprina, ka jau esot bijuši jūtami mēģinājumi pārvilināt frakcijas deputātus. Jā, man izrādi signāls, varbūt neatklāšu viņus visu niansēs, viņi ļoti ātri pie manīm atnāk, un pēdējās faktiski jau nedēļas laikā šie signāli faktiski tiek mazinās, jo saprot, ka apvienoto sarakstu nevar izjaukt, lai kā arī kāds to vēlētos. Šīs bija tādas runas, ka viens bloks, otrs bloks, trešais bloks, mēs esam ciet apvienojušies, un šeit vispār neiet nekādas runas. Un, lai nu šie, tie, kas mūs mēģina jaukt, paši paskatās spoguli un uz sevi. Līdzīgi kā Nacionālās apvienības līderis Raivis Dzinters, arī apvienotā saraksta pārstāvi gan publiski, gan kuloāros apgalvo. Jaunā koalīcija jaunajai vienotībai būšot jāsaskaņo ar Ventspils domnieku un partijas Latvijai un Ventspilī līderi Aivaru Lembergu, kurš bija Zaļzemnieku premjera amata kandidāts par spīti tam, ka joprojām ir iekļauts ASV sankciju sarakstā. ZZS saimes frakcijas vadītājs Valainis šādas runas skaidro ar koalīcijas partiju satraukumu par savām pozīcijām. Panika ir vērojama un man drīzāk liekas, ka tās ir vairāk bailes no politiskās konkurences šobrīd, kas vairākos politiskajos spēkos ir iezīmējušās, kas šis ir jautājums, kur par attiecībā par valsts prezidentu, kur partijām jāspēj pozicionēties, un mēs redzam to, ka tieši šīs bailes no politiskās konkurences, no zaudējuma, citi jau ir zaudējuši šajā politiskajā ciklā, un tas liecina par to, ka kāds ir kaut kur šajā tā kā mazliet kaut kur aizķēries, jā, un šobrīd tā nepārāk sakarīgi komentē procesu. Pats ārlietu ministrs un jau oficiāls prezidenta kandidāts Rinkeviči šonedēļ satiekams nebija, jo bija Islandē, kur Latvijas pusgadu pārņēma Eiropas padomes prezidējošās valsts pienākumus. Tieši šīs starpvalstu organizācijas izstrādātā Stambulas konvencija par vardarbības pret sievietēm novēršanu pēdējā laikā regulāri ir būtisks domstarpību avots starp jauno vienotību, kas gribētu pirms 7 gadiem parakstīto konvenciju ratificēt, un abām pārējām koalīcijas partijām, kas pret to iebilst.